Re, viss ēters ir te! Būs ko pieredzēt gan tiem, kas Jāņu svētkus svin pirmoreiz, gan arī vairāk pieredzējušiem jāņotājiem, tā stāsta folkloras grupas dibinātāja Ilga. Tur būs iespēja gan tā kā, pamācīties dziesmas, lai varbūt tiem cilvēkiem, kas īpaši daudz ar tradicionālo kultūru nav saskārušies, ir iespējams pamācīties kaut ko, varbūt ne tikai klausīties radio, bet arī pašiem dziedāt, nu kaut vai tā kā referēnu vai līgo līdzi, gan arī iemācīties kādu rotaļu un kādu danci. Rotaļas ir tāda jautrā Jāņu daļa, kad visi lec kopā un skrien un iet visādos riņķos apļos, kas to pašu sauli vien simbolizē. Un, Danči jau tad, kad jau varbūt ietā dziedāšana uz citu pusi, un tad vai kaut kā atkal piecelties visiem kājās. Kāds īpašs mirklis, kas vienos pasākuma apmeklētājus, būs arī kopīga dziedāšana Burdona daudzbalsības toņos. Burdona daudzbalsība ir unikāla latviešu vokālā tradīcija. Tas ir pārsvarā tad, kad tiek vilkta viens stabils tonis zamāk par melodiju. Piemēram, tiek dziedāta kaut kur melodija, un vienā brīdī viss bars pievienojas ar Mēs to visvairāk zinām no soicu sievām, ka viņas to dara, bet to dažādos Latvijas novados tas ir arī pierakstīts. Šajā pasākumā katrs apmeklētājs uzzinās ko jaunu, lai papildinātu savas vasaras saugriežu tradīcijas. Tāpēc banga aicina nākt, piedalīties un kopīgi ieskandināt svētkus. Mēs gribam novēlēt, lai visiem šajos Jāņos izdodas atrast brīnišķīgu kopības sajūtu un svinēt tradīcijas kopā visiem lielā skaistā barā. Priecīgus Jāņus! Ieva Strazdiņa, Sandris Polis, Latvijas televīzija.